Es katru dienu lūdzu Dievu, lai viņš nomirst. Tā ir jūsu valsts attieksme pret mani un manā tādām ģimenēm, kurās aug smagi slimi bērni. Šie izmisuma pilnie vārdi vasarā, ko teica Roberta mamma, šokēja sabiedrību un arī Saeimas deputāti, kuriem bija jāuzklausa viņas sāpes. Šodien kārtējā tikšanās cerot, ka kaut kas mainīsies. Tomēr arī šoreiz atbilde nākamā gada budžetā naudas kopšanas pabalsta pieaugumam nav atrasta. Un tad šajā reizē pie Auguļkunga mēs nospriedām tā, ka vajadzētu izdalīt šos vissmagākos bērniņus, ja, un tie, kas ir nedaudz vieglāki, ja, kad tiem smagākajiem bērniem atrast kādu tomēr atbalstu lielāku, lai tas bērns nu, tiktu vairāk kaut kur tikt uz kaut kurien. Vai tas būs transporta pabalsts palielināts, ja, vai kopšanas pabalsts? Tā kopšanas nauda jau netiek... Man kā kopējam, jo es skaitos kā kopēju viņai, vai ne? Bet tā naudiņa jau tiek viņā ieguldīta. Viņa neskapēc skaita kopšanas naudu, bet tā nauda jau aiziet projām, masāžē, tur tam un tam. Mēs gribam tomēr, lai viņi varētu eksistēt, vai ne, teiksim, vieglāk, lai ir uzturēt viņus, vai ne, teiksim, viņu veselību. Labklājības ministrs Uldis Auguls pēc tikšanās saka, viņš par problēmu zinot, tagad mēģinās risināt, bet ne šogad. Savukārt no nākamā gada esot rasti citi risinājumi. Transporta izdevuma palielināšana tāda papildus šobrīd būs no nākamā gada 1. Janvāra vecāku piemaksa pie vecāku pabalstu par bērnu invalīdu no 106 uz 160, tā skaitā arī celiākijas slimajiem bērniem. Tad, protams, ir šis hospisa pakalpojums, kas tiek paplašināts ar aprūpi mājās. Mūžīgo bērnu mammas soli nepadoties, lai arī kaut kāds atbalsts būs, tomēr reālo situāciju tas neuzlabo. Ja nekas nebūs, mums darīts mūsu labā, bet mēs jau turpināsim. Mēs turpināsim visu to darīt. Kurš tad par šiem bērniem, ja ne paši vecāki, mammas un tā tālāk? Un saprotiet, viņi nav vainīgi, ka viņi ir šajā pasaulē šādi. Latvijā ir vairāk kā 2000 šādu mūžīgo bērnu, kuru aprūpēja līdzekļu pieaugums būtu reāli īstenojums vien 2025. Gadā. Labklājības ministrija nākamajā gadā apņēmusies sagatavot detalizētu piedāvājumu plānu, kas ietvertu vairāku pabalstu pārskatu, jo tā klāstā ir arī tādi, kas nav mainīti kopš 2003. Gada. Īveta komisāra Gorodničija, Igors Poļužājevs, Zemgales reģionālā televīzija.